1991. Gada barikādes bija nozīmīgs tautas pašapziņas un gribas izpausmes brīdis, kad cilvēki bija apņēmības pilni nosargāt savu zemi un brīvību. Tā bija nevardarbīgas pretošanās izpausme, masveidīga gatavība aizsargāties bez ieročiem, kad cilvēki izveidoja barikādes apkārt augstākajai padomei, ministru padomei, pie televīzijas un citiem strateģiski svarīgiem objektiem Rīgā, arī Ulbrokā, Siguldā, Liepājā, Kuldīgā un citur. Pateicoties plašajai sabiedrības iesaistēji, neatkarības pretinieku mēģinājums pārņemt varu izgāzās. Mūsu vecāki un vecacāki nosargāja valsti. Rīga. 1991. Gada 13. Janvārs. Dodoties tālajā ceļā no Aucas uz Rīgu, mans vectēvs nemaz nenojauta, cik nozīmīga un neizdzēšama šī diena būs. Ierodoties darbā, viņa priekšnieks ziņo, ka jāiet talkā aizstāvēt Rīgu. Viņam ilgi nebija jādomā piedalīties vai nē, jo lēmums jau bija pašsaprotams. Ātri tika sameklēti vīri un kopīgā autobusā un smagajā mašīnā viņi devās ceļā uz Rīgas centru. Ops ar pārējiem vīriem barikādēs dzīvoja 3 dienas. Viņi visi bija kā liela ģimene. Sievietes no mājām veda pārtiku, siltas zeķes, cimdus un traukus, jo nekā nebija žēl. Netika šķirots, vai esi pazīstams vai svešs. Viss tika sadalīts vienlīdzīgi. Mans vectēvs ar saviem biedriem bija pieredzējuši un nobrieduši, lai apzinātos, ka celt paniku nav risinājums. Ir jāsaglabā miers un jāaizstāv sava valsts. Pēc pāris dienu palīdzēšanas viņš nolēma atgriezties mājās pie savas ģimenes, lai pastāstītu, kā viņam ir gājis un saņemtu savu pelnīto atpūtu. Apciemojot vectēvu vienmēr aplūkoja viņa iegūto barikāžu piemiņas zīmi, kuru viņš ir iegūst par savu neatlaidību, spēku un drosmi. 1991. Gada barikāžu notikumos iesaistījās arī mans tētis. Šo laiku viņš raksturo kā darbīgu un satraukumu pilnu. Valsts iedzīvotājos urdīja neziņu un bailes, taču apņemšanās un drosme notikumos ņēma virsroku. Latvijas iedzīvotāji nevarēja šādā saspringuma laikā uz notikumiem bezpalīdzīgi skatīties no malas, un mans tētis, tāpat kā daudz pilsoņi, devās uz galvaspilsētu, lai notikumus redzētu savām acīm. Pēc kādas parastas janvāra darba dienas, Baltais Moskvičs jau bija ceļā, un mans tēti savas iniciatīvas vadītas devās uz Rīgu. Tilts bija bloķēts ar smago tehniku, braukšanā atvēlēta viena vienīga josla. Gaisā vidēja satraukums, visapkārt kurējās ugunskuri, rīdznieki dalīja tēju un sviestmaizes. Aktīvi darbojās tautas fronte. Cilvēki kļuva ļoti vienoti. Janvāra notikumi svešāk bija tiem, kas nepiedalījās. Un arī mans tētis izjuta nelielu atkāpu no notikumiem, jo jau nākamajā rītā bija jādodas uz darbu. Atgriezies mājās, viņš par notikušo stāstīja gan ģimenei, gan kolēģiem. Ops par barikādēm uzzināja no televīzijas. Vienam tajā laikā bija savu zemnieku saimniecība – 15 govis. Dzirdot panorāmā, ka nepieciešama palīdzība ar jebkādu pārtika barikāžu dalībniekiem, nolēma saizdas svaigu pienu. Tā arī darīs. Vakarā pēc govis laukšanas brauc uz Rīgu. Mērķis bija aizgādāt pienu un apraudzīt no Staļģenes aizbraukušo barikāžu dalībniekus, kuri sargāja televīzijas torni. Diemžēl tur viņš nav ticis, novirzīt uz pulvertorni, kur pieņemot pārtikas palīdzību. Tā Ops devās uz Vecrīgu, kur piens pieņemts ar pateicību. Ops reiz nav devies mājās, bet visu nakti staigājis pa Vecrīgu no viena ugunskura pie cita, aprunājoties, atbalstot dalībniekus. No rīta devās mājās uz savu saimniecību kopt lopus. Paredzēto Ops saka, ka sajūtas bijušas neziņa, nedaudz bailes. Apšaudes vakarā Ops bija mājās, televīzijā skatījās Rīgā notiekošo. Kā pat saka, ka neko nesu darījis, tikai piena aizvedis. Es domāju, ka visi palīdzēja, kaut tikai ēdienu aizvedot. Kādu dienu es ierados pie sava vecā tēva un vēlējos noskaidrot, ko īsti viņš darīja barikādēs, un kā tas īsti notika patiesībā. Bija parasta diena darbā, kad viņa priekšnieks visiem ierosināja doties uz Rīgu, aizsargāt Latviju. Tā kā vectēvs bija Zaķu salā pie Latvijas televīzijas, viņus vadīja Kārlis Kalniņš.
Zaķu salā īsti nenotika nekāda barikāžu celtniecība. Bet tur, lai ierobežotu kustību, bija novietoti lieli cementa bloki. Kad Vectēvs bija pie televīzijas ēkas, viņš teica, ka ēdienu un zeķes tur nedeva. Tas esot dalīts tikai tiem cilvēkiem, kas bijuši centrā. Tā kā Zaķu salā telefona būdiņas nebija, Vectēvs mājiniekiem nevarēja paziņot, kā ar viņu viss ir kārtībā. Mans Vectēvs uz barikādēm aizbrauca 17. janvārī, bet atgriezās 18. Paldies Dievam, ka liktenīgā 19. janvāra naktī, kad notika apšauda Vecrīgā, viņš atradās mājās pie saviem mīļajiem, bet viņu nomainīja kāds cits. Kad es pajautāju Vectēvam, kāda bija sajūta atrodoties barikādēs? Viņš ļoti ilgi domāja, jo bija grūti izteikties. Viņš teica, ka sajūtas, nu, protams, ka nebija patīkamas. Valdīja bailes, neziņa un apjukums. Viņš ģimenei neko nenoklusēja, izstāstīja visu sīki un smalki. Mums, lai visu zinātu, kas tur patiesībā notika. Mans Vectēvs ļoti vēlējās iegūt barikāžu piemiņas zīmi, bet viņam neizdevās, jo dokumenti tika sadedzināti un iznīcināti. Mans Vectēvs Ojārs par barikādēm Rīgā uzzināja no sava laba drauga un darbu kolēģa Valērija. Ziņa par uzbrukumiem uzreiz satrauca, un viņš bija gatavs braukt kaut vai tulīt. Kopā ar darbu kolēģiem viņi sakrāva visu savās piekabēs, kas šķita noderīgs barikādēm. Ierodoties Rīgā, viss uzreiz šķita drūms, taču izkāpjot no automašīnām, varēja dzirdēt, ka cilvēki dzied un priecājas. Tas bija ļoti interesants skats. Vakarā visi sēdēja pa ugunskuru. Pa dienu viņi staigāja pa Rīgu un palīdzēja citiem ar barikāšu uzsaušanu, kā arī ēdienu izdalīšanu. Diena pagāja pat nepamanot. Vakarā dzirdēja šāvienus. Vēlāk uzzināja, ka tie nāca no apšaudes pie iekšlietu ministrijas ēkas, kurā bojā gāja arī kinooperatori Andris Lapiņš un Gvido Zvaigze. Šie šāvieni bija ļoti biedējoši, un kaut arī tas nenotika tik tuvu viņiem, tas likas baidīties par to, vai viņi atgriezīsies mājās. Tonakt Ops nevarēja aizmigt, un tikai no rīta uzzināja apšaudes sekas. To bija ļoti grūti aptvert. Vienīgā fotogrāfija no barikāžu dienas atrodas pie vecētiņa darba kolēģa. Viņš to redzēs tikai pāris reizes, un katru reizi pārņem dažādas emocijas. Citreiz pat nešķiet, ka tas bija pa īstam. Mans vecētiņš tiešām priecājas, ka tauta spēja šādi sanākt valstī grūtā brīdī un palikt pozitīviem visu šo laiku. Viņš tiešām to brīno. Tagad plauktā stāv barikāžu dalībnieku piemiņas zīme un atgādina par šo īpašo laiku, kas ļāva saprast, cik latvieši tiešām ir spējīgi. Izlēmu uzdot dažus jautājumus mammai par viņas atmiņām 1991. gada barikādēs. Uz maniem jautājumiem viņa atbildēja. 1991. gadā man bija 14 gadi, un es mācījos 9. klasē Olainas 2. vidusskolā. Par notiekošo Rīgā 1991. gada janvārī uzzināju tā netīšām. Vecāki savā starpā runājot vienreiz ieminējās. No tā brīža sāku par barikādēm dzirdēt arī rādio un skolā. Par manu dalību barikādēs nemaz netika runāts. Esmu bērns, un bērniem tur nebija ko darīt. Vismaz tā uzskatīja mani vecāki, un rīkoties bez vecāku atļaujas neuzdrošinājos. Arī nemaz nevēlējos, mani interesēja tikai mācības. Liktenīgajā 19. janvāra naktī, kad notika apšauda Vecrīgā, neatceros, kur biju un ko darīju. Visdrīzāk biju mājās ar ģimeni. Šķiet, ka par apšaudu neuzzināju tā uzreiz. Pagāja viena vai pat divas dienas, līdz uzzināju par notiekošo. Protams, bija neliels šoks, bet tā pa lielam mani tas neietekmēja. Tā vispār kopumā man bija liela neziņa par notiekošo. Pārsvarā nezināju, kas notiek Rīgā. Nezināju, kas būs rīt. Zināju, ka tas ir brīvas Latvijas labā, bet ar to manas zināšanas par barikādēm beidzās. Godīgi sakot, šaubos, ka būtu rīkojusies citādāk. Domāju, ka 14 gadu vecumā arī būtu bijusi neziņā par apkārt notiekošo, ņemot vērā, ka ģimenē jau kopš mammas bērnības gadiem ierasts neiespringt par apkārt notiekošajiem notikumiem. Manas ģimenes draugs bija viens no pirmajiem zemesargiem Latvijā.
Viņiem nebija nekādas pieredzes, kaut ko zināja no dienesta padomju armijā. Vienu dienu viņiem lika sapulcēties pie virsnieku štāba. Izgāja virsnieks, teica, kareivi draugi. Ienaidnieks, kura pusē mēs dienējām, pavērs savu militāro spēku mūsu virzienā. Mēs jau visi zinām, kas notika Lietuvā. Mēs negribam, lai tas pats notiek Latvijā, bet tas jau notiek. Rīgā notiek barikāžu celšana, ir iespēja braukt uz turieni, bet tā būs brīva izvēle. Ieroču būs tikai 8. Kad 19. Datumā notika apšaude, viņiem lika doties uz Vecrīgu, bet pēc dažām minūtēm mums lika palikt un ieņemt savu vietu. Mans kaimiņš nepaklausīja. Dzirdēja, kā kaut kur uz ielas kliet sieviete. Viņš pieskrēja klāt. Visa kāja bija asinīs. Aiznesot viņu drošā vietā, cilvēki uzreiz palīdzēja. Tā bija viena no nedaudz redzētajām reizēm, kad cilvēki bija tik sirsnīgi. Mans kaimiņš ir saņēmis barikāžu piemiņas zīmi un vēl 2007. Gadā tika apbalvots ar Viestura ordeni. Vēlāk arī ar daudziem zemesardzes apbalvojumiem, bet par viskaistāko viņš uzskata tieši barikāžu piemiņas zīmi. Mans tētis stāstīja, ka bija sajūta, ka brīvība ir teju atnākusi, tikai jānostiprina. Tā jau arī bija. Tagad to redzam pēc gadiem. Bet tobrīd notikumi nepavērsās tik vienkāršai loģikai. Janvāris ir tukšāks mēnesis. Mūziķiem brīvlaiks. Jaunais gads nosvināts. Var atvilkt elpu. Tētis aizbraut uz laukiem pie vecākiem. Mierīgi vadīja dienas dzimtajā kusā. Līdz 13. Janvāra vakara ziņām, kur sāka rādīt un stāstīt par notikumiem Viļņā, Lietuvā. Izskatījās pavisam traki, tanki, automāti, bojāgājušie. Izskanēja aicinājums doties uz Rīgu, sargāt parlamentu, vārdu sakot, sargāt vēl tik ļoti trauslo brīvību. Tas bija tik savādi. Viņš atcerās to vakaru. Zvanīja telefons. Madonas PMK 19 jau sagatavojuši autobusu, lai vestu cilvēkus uz Rīgu. Viss notika zibenīgi. Vakarā abi ar vectēvu jau bijām Rīgā kopā ar kusas vīriem un sievām. Vairāk gan bija vīrieši, loģiski. Tētis sazinājās ar pērkonniešiem, kā tas bija bez mobīlajiem, grūti mūsdienās aptvert. Bet rezultāts bija tāds, ka ap vieniem naktī jau ar pērkonu skatuvi, aparatūru un busu visi stāvēja doma laukumā. Tikai iekurts ugunskurs. Celts barikādes ap radio un Saimu. Uzsākās nepārtraukta koncertdarbība. Vietās, kur cilvēki pulcējās, viņi spēlēja. Paši viņi arī piedalījās individuāli uz barikādēm. Viņi spēlēja, lai cilvēki paliktu nomodā un modri. Tās bija trakas naktis un dienas. Ziņas par pirmajiem upuriem stindzināja, bet atkāpties neviens nedomāja. Tētis ar vectēvu Jāni saņēma barikāžu aizstāvju ordeņus. Arī vispērkons tos saņēma. Domāja, ka pelnīt. Tā iesākās 91. Gads. Bet tie nebija vienīgie politiskie pārsteigumi togad. Barikādes beidzās. Mēs uzvarējām. Gara spēks pret ieroču spēku.